Mēs dodamies ceļā kopā ar karavīriem, kuri atgriežas dienestā pēc atvaļinājuma. Viņi neslēpj, lidosim uz vietu, kur atgriezties nevienam negribas. Ceļš uz mūsu galamērķi ir nedrošs, tāpēc lidojam naktī. Mūsu bruņoto transporta līdzekli pavada arī kaujas helikopteri. Latvijas misijas karavīri Afganistānā izvietoti 4 bāzēs – 2 ziemeļu pilsētās, Kabulā un šeit, Afganistānas austrumu pierobežā kalnēnajā Kunāras provincē. Te ir tikai 34 mūsu karavīri. Taču viņi ir vienā no bīstamākajiem Afganistānas reģioniem. Valsts karstākie punkti līdz ar Helmandas un Kandahāras dienvidu provincēm ir Kunāra un Nuristāna šeit pie Pakistānas. Un te Latvijas karavīriem jāpilda grūts uzdevums – apmācīt Afganistānas armiju. Nav dušmans? Nav dušman? Dušman nav! Mans uzdevums, kā šī grupas komandierim, ir būtu vecākais padomdevējs. Mans klients ir Afganistānas bataļona komandieris. Un mans darbs ir nodrošināt, kad viņam plāni, dzīve, ritms ir saskaņots ar ASV bataļona komandieru. Tā jokojot, var teikt, ka es esmu vedējtēvs. Man ir vienkārši ļoti moderna ģimene, man ir 2 vīrieši. Ja, man ir viens afgāns un viens amerikāns. Šeit, Pakistānas pierobežā, latvieši nav izvietoti vienā bāzē, bet vairākos novērošanas posteņos. Mēs dodamies uz tuvāko no tiem pāris kilometru attālo Lainsdeni jeb Lauvu Vidzeni. Kopā mēs brauksim 1, 2, 3, 4, 6 mašīnas. What's up? We gotta load up. What do you wanna load up? Ah, okay. Okay, mums jālaic iekšā tagad. Posteņi ir ļoti vienkārši – teltis, minimālas labierīcības, smilšamais nocietinājuma pozīcijas. Šeit strādā 4 latvieši, 2 amerikāņu un afgāņu armija.
Šeit apkārt, kurus ir arī redzēt, tas ir pārsvaru, visas ir Anas pozīcijas. Šitien stāvēt tieši bāzes vidu un pa dienu nav īpaši labi, jo pēdējā laikā, protams, nav mainījis, ka šeit ir snaiperi šauši, bet iepriekš mēnesi atpakaļ, jā, šeit diezgan bieži uzšāla snaipers. Šeit ir mūsu guļam telpa, šeit guļ viens amerikāņs, kas ir viens no MLT delbiniekiem arī. Šeit ir otrais, papī, tas ir Niks. Tālāk guļ Arturs, tas ir viens no snaiperiem arī mūsējiem. Aiz aizsidziņa šeit mūsu viešleitnante, tagad priekšniece šeit apakšā guļojas. Šeit guļ Viktors, kā paši redzat, paštaisīts, ka otrais pasaules kārs. Un uzreiz, ka redzat, ir Hesko bastions, tā ir siena. Uzreiz kaut kur tas siena sanāk pusotras metras, uzreiz aiz tur pāri sieni jau nav mūsu teritorija. Šeit ir tie sliktie puiki, seši gabali, kas dzīvo arī apkārt. Nezinu, kā viņi bija safačēti, kurš viņus ir safačēti, bet mēs vienkārši zinām. Ja tu redzi šito cilvēku, ņem ciet. Ja nevari, bliznost. No kādreiz gadījies, ka pa gabali izskatās, ka ir? Godīgi pateikšu nesen. Mums ir informācija, ka viens no vietējiem komandieriem, viņš nav liels komandieris, viņam ir trauma, kājas trauma. Viņš nevar iztaisnot kāju un viņš klibo. Kad es biju augšā pa dienas maiņu, es pamanīju to cilvēku, jo viņam bija uzvalks šitāda pati kamuflēža. Jā. Vienkārši tā ka parasti modžahēdi un tie dušmāni visi pārējie talībi, parasti vēl kā augšas, kamuflētas augšas un pārējais drebas ir viņa vietējais, ar ko var atšķirt. Ja nav ūdens, tad nākās mazgāties ar šitiem salvetēm. Līdzīgiem, kuras bija barēlētas no Bostikas 18 km pa gaisa līniju, tur ir bāze augšā. Tur ūdens tikai tas, kas ir pudelēs, un tas ir ļoti limitēts, tāpēc, ka 6 pudelēs pa dienu nevairāk. Un nomazgāties tikai ar savotiem. Šeit ir mūsu dušas parastie, nu, kurš kā grib uzsilda ūdeni ar sildītāju, ar parasto spainis. Augšā ir tas mazais leduskapis, kur pārsvarā patruļas pārvada soft drinkus, jeb ledu iekšā, bet mēs izmantojam viņu kā tilpumu, kur lējam ūdeni, siltu ūdeni, uzsildītu ūdeni. Šeit mums uztaisīts, nu, priekš mums diezgan, es teikšu tā, civila dari diezgan, nesen arī uztaisījām visu tā upgrade'us. Arī tas viss dvieļus, lai vismaz kaut kāds siltums paliek iekšā, kad tu mazgājies. Afgāņi, viņi ir bišķiņ savādākie, kā arī musulmāņi, un viņiem tas viss notiek, tas viss, viņi iet pa lielo, pa mazo, viņiem diezgan netīri tas viss. Es varētu paradīt, protams, bet jūs nebūsiet sajūsmā ticiet man. Un tā atslēga ir speciāli priekš tam, lai neviens no afgāņu karavīriem nenāk iekšā, jo, kā mēs paši saprotam, mēs eiropieši, un mums bišķiņ tā ir viss civiliskāk. Šeit ir tualete, nu, protams, ka nav piemērots sievietēm, bet mums ir arī atsevišķi, kur palielā var aiziet, sievietes rokas nomazgāt. Šitā viena no pozīcijām, tas ir virzīts tieši uz visbīstamāko vietu. Tā ir mana pozīcija, kad mēs atrodamies uz stentu laiku vai no kontakta laika. Tas ir uz to ielai? Tā, tieši tā, es varu paradīt, attaisīt. Tieši. Tur arī sanāk, no šitās pozīcijas kilometrs sākās kalns, un aiz kalnu uzreiz dzīvo slikties puikus. Cik tev bieži sanāks? Šeit tieši no šitā pozīcija ir izveidota diezgan nesen, kaut kur divas nedēļas atpakaļ. Un pēdējais kontakts, kurš tas diezgan reālāks bija, tas ir diezgan sen, trīs nedēļas atpakaļ. Šeit ir zemstobri granatmetējiem, kas man arī ir. Kopā ar G36, nu, tas ir tuvākajam kontaktam, ja piemēram jau ienaidnieks iekšā, jo tas var, tieši tā, jo tas var arī gadīties tas pats, kā gadījies 1. maijā Barielai, kur gāja bojā mūsu divi karavīri. Pieminētais kontakts jeb uzbrukums notika pagājušā gada maijā.
Šīs misijas karavīri tobrīd mācībās gatavojās doties šurp, kad saņēma ziņu par divu biedru nāvi. Bojā gāja diškareivis Andrejs Merkuševs un seržants Valdemārs Anševits. Tikai pāris nedēļu pirms tam pie viņiem bija atbraucis armijas virskapelāns Elmārs Pļaviņš. Lūdzu, izsauks lidmašīnas palīdzību. Lidmašīnas meklē tagad vietu, no kurienu šāvien. Un jums bieži šitā te jāpašauk? Bieži? Katru saulēju no dienu varētu. Agrāk, kad bija mazāk te uzbūvēs, te biežāk šau, tagad kā mazāk. A ko viņi grib, kāpēc viņi šau iz jums? Kam vienā? Labs jautājums. Arī šīs misijas karavīriem gada karstākajos mēnešos uzbrukumus nācies atvērīt gandrīz vai katru dienu. Pirmā nedēļa man bija interesantākā tāpēc, ka visu nedēļu no vietas sēd šāva. Un es tikai aizdomājos, vai vispār es atbraucu mentorēt. Jo kā sāka, tā septiņas dienas no vietas. Tur jau bija pirmā diena, kad mēs aizlidojām pa nakti, jau višķiņ pagulējām un pēc 3,5 stundām mums bija pirmais kontakts uzreiz. Izskajām ārā neko, kā pa nakti esam ielidojuši, nu neko nezinām, šaujam visām pusēm. Mazliet tā nedaudz panika iestājās ar te. Bet nu, tas uz īsts brīdi un tad mēs sapratām situāciju. Ko mēs nebijām īsti sagatavojušies 100% bija, ka mēs tiksim iesviest ciekšā tādā kā vētrā no Virpulī jūlijā, kas bija posms tieši pirms vēlēšanām un ramadāna bija ļoti intensīvs. Man karavīri neapjuka, mēs sakodam žokli, zobas un gājam uz priekšu un konstatējam ļoti ātri, ka šeit tieši tagad mēs nevaram darīt to, ko vajadzēt, tas ir noņemt visu afgāņu bataļonu no trases un sākt apmācību no jauna. Ja? To mēs nevaram, mums tagad ir jākoncentrēties uz izdzīvošanu. Viņu un mūsējo. Un tas, ko mēs darījām arī 2-3 mēneši. Vienreiz mums bija kontakts tāds, kad tas, man liekas, tāds bija lielākais pēdējais, tieši kaut kāds oktobra vidus bija. Viņš šāva no trijām pusēm, tas ir mums sanāk kā pats LP. Tad no tās tuvākās virsotnes šāva, no tieši rietuma virziena, no dienvidu virziena, un vēl no austrumu virziena pāri upē, tas no trijiem kalniem mums šāva. Un kopā bija kaut kādi 8 ugunspunkti, nu 8 vietas, no kurienes viņš šāva pa mums. Tad jā, mēs tur izsaucām gan helīšus, gan atlidojām F-15, gan A-10 bija atlidojuši. Kaut kādus, man liekas, 4 bumbas nometa viņi, tad tur helīši ārdījās ar savām raķetēm un ložmetējiem. Nu, tas bija kaut kādu plus-mīnus apmēram stundas garuma apmēram tas viss notikās. No one your shoes are! Šauj no visām pusēm, mēģina kaut kā noslēpties, izvairīties, tiec sašaus. Nu. Par to jau tu patiesībā nedomā tajā brīdī, kad tu esi tajā slēpnī. Tas tikai pēc tam, kad tu jau esi atbraucis no uzdevuma, atbraucis apakaļ bāzē, tad jau sākās tad drebuļi un tās divainās sajūtas tādas, nu, kas patiesībā varēja notikt. Ja? Bet nu, paldies Dievam ar visu kārtību ar tevi.
Par pēdējiem mēnešiem karavīri ar pārliecību saka, viņiem blakus stāvējusi veiksme. Mūsējie bijuši neskaitāmās sadursmēs, kuru amerikāņi un afgāņi krituši vai smagi ievainoti, bet latviešu karavīri tikuši sveikā ar salīdzinoši viegliem ievainojumiem. Šodien bija mana veiksmīgā diena. To sieni var redzēt sauli tieši. Izgāja tikai caur biksēm. Kā jūties? Neko normāls un nezināju, es tikai tagad mašīnā sēžu. Skatos, caurums izskatās tā kā pēc lodes. Skatos, nevar būt otrai pusei arī jābūt, skatos, blīn, ir otrā pusē arī. Veiksmīgi, īstenībā, ja bikses nostiep šitā te... Kroči, maksimāli jāpstīt. Milene, riktīgākā milene. Benzītskaja puļa. Šito nojauc tev, jā? Jā, tur es dabūju pāris dienas pirms braucot mājās atvaļinājumā. Kas tad bija? Mēs bijām uzgājuši uz novērāšanas posteni un mums snaipers nospieda pie zemes. Diec gan ilgi dabūjām tur pagulēt, izmetām dūmus. Kalnā tos dūmus gaisa nospieda lejā, respektīvi mums dūma aizsaka nav. Un tad mēs vēl izvērām trešos, tur jau kaut kas parādījās. Parādījās arī Kajovas helikopteri, tāpēc saku, es mīlu helikopterus. Un tas jau deva aizsegu, mēs pazudām, atkāpāmies. Paldies Dievam arī bez nevienam ievainojumiem, bez nekā. What's the push for the retrans? Roger, Pumela Minute reports Checkpoint Charlie. Over. Terminating to Roger. Got you guys got a mushroom? Hey, negative AO, red helmets. Red 1, be advised, hey, we're going back 2 hour break. And go back to the original plan. Ar veiksmi vien Afganistānā nepietiek. Šeit darbs ir ļoti rūpīgi jāplāno. Pirms katra uzdevuma, katras patruļas, tiek pārrunāti visi sīkumi un iespējamās situācijas izmaiņas. Ar kādiem spēkiem mēs operēsim, tad kustības virziens un trek. Tad Anai būs trīs rangeri, 1, 2, 3. Mēs savas mašīnas izvildēsim ar viņiem. Un 16 paks, ja dismant būs viņa. Patruļus šeit var ievilties no 3 stundām līdz 3 diennaktiem. Gadās, ja var bijis, līdz jābūt siltajām drēmēm. Dzīvē nekad nav kā pat plāni. Viss mainās pilnīgi, kad tu izbrauc ārpus vajag. Tad informācija par Barikutu un par Dukalamu. Ir sekojuši, ka tur bija kāds Pipers, Mohamed Akhtar vai Akhtad Mohamed. Vērvē ir kā 100 līdz 150 policijas. Tas ir viena informācija. Un otra informācija, ka tas Mohamed Akhtar nāk iekšā no Pakistānas, lai uzbrukt cilvēkiem Barikutā un Dukalamā. Faktiski ir sekojuši, ka te policijas par tādu cilvēku nezin, no kurienes viņš ir. Un arī sabiedrotie neko nezin. Viens no šīs dienas sabiedrota uzdevumiem ir noskaidrot, pie vietējiem, kas ir tāds pa līderi un ko viņš tur reāli dara. Vai tiešām viņš rekrutē 100 līdz 150 policijas, kur brauks uz kandešu, tur uzturēt kārtību, vai reāli viņš kaujnieks var vēl. Dispont 36, we are close to ANA vehicles. Over. Roger, show them to follow your vehicle, over. Vilkop. Davai, par. Labi, ir hastais. Ei, ei. Ei! Slow down! No! Hey! Slow down! Hey! Viņi grib, lai mēs braucam pa priekšu, bet tā nebūs. Mēs jau startpā viņam braucam. Mēs jau varētu braukt. Pagad, vai es žiju uzvarstīšu? Pagad, kluči. Da. Žiju, mēs varam braukt ar pirmo un otrā autiņu, kad es. Vai braucam? Braucam, okei. Te var uzticēties sev un amerikāņiem. Uz vietējiem spēkiem, gan armiju, gan policistiem un robežsargiem, kā rāda pieredze, labāk nepaļauties. Tur reāli viņi ir no savām pilsētņām nākuši, savās pilsētņās dzīvo, tur strādā, tur notiek visi smagonis iekšā, ārā, reāli viņi ir korumpēti. Un arī, teiksim, kaut kādi ikdienas rutīni, tagad mēs aizbraucam uz viņu čekmaniem, skan tu laikā viņu guļ, sargi nav. Tas arī viens no priešnoteikumiem. Kāpēc Čekmanis Delta tika iznīcināt. Šitien cilvēki šitajā Kunāras provincē, viņi nav īpaši lojāli.
koalīcijas spēki. Viņi paši pa sevi, tā ir viņiem tā puštuma, ja? Un vairākums Talibu arī nāk no tiem puštumiem. Un, protams, ka tur vietēji arī viņi tur padās no ciematiem arī ir, ja, tie karotāji, tie kaujinieki, un tad viņi viņus arī atbalsta, protams, tāpēc, nu, viņi mums tur īpaši neko nestāsta. Varbūt kāds kaut ko kādreiz, bet ne īpaši. Saku, tikai tas policijas priekšnieks, tas lojālāks, ar to arī noteikti tā galvenā informācijas apmaiņa. Nemiernieku uzbrukumi nav vērsti tikai pret sabiedrotajiem, bet arī pret afgāņu spēkiem. Latviešu un amerikāņu karavīri dodas uz tuvējo Barikotas ciemu pārbaudīt ieročus robežkontrolas punktā. Pirms dažām nedēļām te ir noticis uzbrukums policijai. Nezinu, izskatās, ka varētu būt kaut kāds masas, tur bāziens ir bijis, bet... Bet šitas vietas? Šitas uz vietas, jā, ne jau te, bet tur checkpoint delta ir tālāk, kaut kāds 5 kilometrus. Pakistānas tuvums ir galvenais iemesls tam, kāpēc šeit ir tik daudz uzbrukumu. Nemiernieki viegli pāriet kalnu pārejas uz robežas, kur ir praktiski nekontrolējama. Nekas Afganistānā strikt, principā cilvēks vienā dienā varbūt vienai, otrā dienā viņš varbūt citājā grupā. Ja? Bet mums ir Talibans, ja? ar saviem sakariem ar Al-Qaida, tas tie operē šeit. Un mums ir vienkārši krimināli elementi, kas nodarbojas ar kontrabandu. Pakistānas robeža ir 7 km tajā virzienā. Mums ir vietējo dažādo cilšu, nesaskaņa, kad 700 tūkstošu gadu nesaskaņa rezultātā, viņi savā starpā vienmēri karojuši, un viņi tagad ievelk šajā savā virpulī mūsus tajā iekšā. Ja? Un ceru grupa varētu būt vienkārši gadījuma cilvēka, ka vienkārši nav naudas. Un viņam pasaka, šeit $50 aizie uz šo amerikāņiem. Vārds viņiem ir. Es redzēju, viņiem tas Taliban cepurs, cepurīts, mēs tā viņus saucam savā valodā. Tās pankūks uz galvas. Bet un viņiem ir parasti tādi vainu tumši tie mendresi, kas viņiem ir tas nacionālais tērps, vainu smilšu krāsas. Un tu parastās tās uzkabītas krievu, ja, tad, nu, kā viņš vienkārši krustām tāds divus, ja, priekšā magazīns. Tā viņi operē. Un redz, kur var paskarīties, tur viens stāv tāds. Tādi viņi arī izskatās, tāds ir Talibs arī izskatās. Ir tādi, kas dzīvo tur padās blakus bāzē vietējos ciemos, un ir tādi, kas ir algotņi, kas nāk iekšā no Pakistānas, pieņemsim. Nu, es nemāku pateikt, no kurienes viņi nāk, bet to arī uzreiz var just. Ja, teiksim, tā informācija, kas nāk iekšā, kad runā arābu valodā kaut kādā tur nesaprotamā, ko mūsējie tulki vienkārši pat nezina, nu, nesaprot, kas tā ir par valodu. Tad, kad tie džeki sāk uzbrukumu, tad, nu, tas uzbrukums ir tāds diezgan jaudīgs, spēcīgs un labi izplānots. Vietējie, nu, vietējie, kad tur pašai un aizskrien projām. Nemiernieki munīciju sagatavo iepriekš un tad sāk uzbrukumu, vai nu rītausmā vai pirms tumsas iestāšanās. Arī vienā no dienām, kad mēs esam Bostikā, ap 6 no rīta uz bāzi tiek izšautas divas raķetes. A, kur viņi trāpjuši tādi ir? Mēram, tur arī viena trāpīja, kur tu filmē. Bet tik līdz, ka viens piezumējās, tad arī putekļi mākoši tur arī bija kaut kā. Es braucu atvaļinājumā. Bija tas pats tieši tajā dienā, kad mēs lidojām divi gabali šodien atkal. Un es esmu tikai otro dienu šeit. Tas ir... Ievēlnāk iekšā. Viep.
Brisbane durvīm, gan ar durvīm būtu jāredz. Kur tas bija? Un, ja būtu turpinājums, tad tur projām ir tās cietās mājas, ja tie ir mūsu bunkurus, kur tur mums jāskriet. Jo tad jau mums nekā nav. Mums tiek būvēts. Mēs cerams, pārsnējas laikā dzīvosim vienā. Dzīvosim mājā, kur jau ir drošība. Ej, mums kontēlēs, ja tu jau džeki strādāji. Tagad viņi no gaidas, teiksim, apskat, nu, mēģina apstīties to vietu, kurā, no kuras iespējams nāca uzbrukums. Nu, viņiem, principā, ir vietā varētu teikt tāda maza radara sistēma, viņi noklāja bāzi. Un tad, kad nāk iekšā, viņi aprēķina automātiski virzienu un aptuveni attālu. Mhm. Un, ja to viņi var zināt aptuveni, no kuriem tur šauc. Lidmašīnas ir gaisā, no sākuma jau kontrartilērija nostrādāja. Kam lidmašīnas jau? Viena trāpījusi netālu no afgāņu armijas teltīm, bet otra tēmēta uz helikoptera nosēšanās laukumu, taču trāpījusi nedaudz nostā. O, ūdenī trāpījusi. Rādījums atašu viņam nāvis no. Viens no pretinieka iekārotākajiem mērķiem ir apgādes konvojs, kurš uz bāzi pa vienīgo ceļu atveda pārtiku un citas nepieciešamās lietas. Kad konvojs brauc, Lielgabals jau notēmēts, lai nepieciešamības gadījumā sniegtu atbalstu. Artilērijas palīdzību sauc arī tad, kad notiek uzbrukums kādam no karavīru postiņiem. When ready, one round, Shell HE, light Alpha Charlie, charge 1 Lima. Fuse PD, deflection 5248, quadrant 1177. Ram. Really? Clear. As you can see, we can provide artillery fire for, you know, a day straight of shooting. We could shoot for like 24 hours straight. That's our smallest charge right there. That this goes from 5,000 to 9,000 meters. The whole thing would. We try to sleep with some type of clothes on so that if we get called, all we really have to do is throw our shoes on and come out here. And then we'll worry about getting geared up with our helmets and our ballistic equipment. But the main priority is getting the artillery rounds downrange so that the guys that are in contact are, you know, safe. Vissmagākā kauja Pakistānas pierobežā notika pagājušā gada oktobrī postenī Kītinga, Nuristānas provincē. Tā bija smagākā kauja Afganistānā pēdējā pusotra gada laikā. Par to ziņoja visi rietumu mēdī. Šajā datorgrafikā rekonstruēta uzbrukuma gaita. Visas dienas garumā aptuveni 50 karavīriem, tostarp diviem latviešiem, bija jācīnās ar 6-7 reizes lielāku talibu skaitu. We were all sleeping and about 6 o'clock in the morning we heard the first initial B-10 round go off and so we figured it was just another one of those harassing attacks. So as usual we did what we always did and got our gear on and
went and helped the guys that were on the battle positions already. My battle position was on the cop. We started to go out to the mortar pit, and as soon as we stepped outside, we started taking direct fire from RPKs and RPGs. And I had one of my guys, as soon as he stepped outside, he was immediately hit and killed as soon as he stepped outside. They had snipers covering our doors. They knew which doors we were coming out of. They knew where everything was on the camp. Uzbrucēju skaits Kītingā tiek lēsts ap 350. Tie bija vietējie nemiernieki, kuri metušies uz vienu roku ar talibiem no Pakistānas. Viņi bija ļoti labi sagatavojušies un ilgi plānojuši uzbrukumu. They all had kind of like a tan, brownish, kind of like the pajamas looks like, and they all had high tops, black Nike high tops, and a lot of them, when we searched them, all had food on them. They all had some kind of food and in their pockets, so it looked like they were been waiting for a couple days, or they walked quite a bit to get to us. So they all had some kind of chest rig to hold ammunition. And that was it, or just a magazine worth of 7.62 to shoot off an AK. These guys were really packing some heat. So most of the food they had was, I thought was funny, was candy. They carried a lot of candy with them, not real food with sustenance to it, just sweets, a lot of sugar. Also, another interesting characteristic about all of them, they had very long hair. Most of them let their hair grow out, whereas most of the locals here keep their hair shorter. Kaujas lūzuma punkts bija brīdis, kad padevās Afganistānas armijas karavīri. Lielākā daļa no viņiem vienkārši pameta savas pozīcijas un aizbēga, tā atklājot bāzes austrumu pusi, pa kurien arī ielauzās uzbrucēji. Amerikāņu karavīri pilnīgi saprata to, ka vienā brīdī mūsu padomdošana Anas, teiksim, komandieriem ir beigusies, un kad mēs, teiksim, uzsākam cīņu ar pretiniekiem kopā ar amerikāņiem, atrodoties kaujas pozīcijā, kad, teiksim, ja viņam ir beigusies aptvere, tad es viņam pametīšu savu aptveri. Protams, ka viņam nederēs man aptveri, bet viņš var paņemt patronus no manas. I know that the Latvian soldiers did everything they could to get them to their positions to fight as they had trained them, but I could only really account for a handful that actually stayed and fought, and the rest of them just disappeared and we don't know where they went. Ne amerikāņiem, ne latviešiem šī nav pirmā misija. Viņi bijuši gan tepat Afganistānā, gan arī Irākā. Taču Pakistānas pierobežā saņemtie uzbrukumi nav salīdzinājumi ar viņu iepriekšējo pieredzi. Par to, cik karsti gāja Kītingā, liecina lielgabals stobrs, kuram no pārkaršanas nolaubīsies krāsa. Parasti, lai apturētu uzbrukumu, pietiek ar 10 šāvieniem. Taču ne toreiz. Linky backlit. Linky backlit, don't worry, miss verified. Stand by. Fire! I know in one mission we shot 57 consecutive rounds without stopping, and it took us about 30 minutes just for that one fire mission. Just non-stop. Yep. Had guys helping us bring rounds out of the bunker, charges. Everybody was sweating. We had to strip down gear, drinking water when we could. It was a pretty tough mission. I did 15 months in Iraq, and and we had a lot of IEDs and experienced plenty of those, but you can't put a face to them, and we could see their faces, so it was nothing like that. And I've never experienced anything like that before. That was the toughest fight I've ever been in since as long as I've been in the military. No, altogether, Iraq and Afghanistan. Mm-hmm. That was the toughest fight I've been in, and I've been in for 20 years.
Kītingas kaujā tika nogalināti 8 amerikāņu karavīri. Visa bāze nodega. Drīz pēc tam sabiedroto spēki atkāpās no Nuristānas provinces pilnībā, atstājot to vietējo ziņā. Kopš tā laika uzbrukumu skaits samazinājies, taču arī Kunāras provincē latviešu un amerikāņu karavīri kopā piedzīvojuši neskaitāmus uzbrukumus. Their truck got hit, most of the got shot with the enemy heavy machine guns and also mortar rounds were hit right next to their truck, so that caused some of the mechanical problem is, and then he can't see the road, and that's when their truck kind of ran off the side of the road. So I got out of the truck and hooked it up. You know, once we move out the, try to move out the kill zone, and that's why my truck got hit too. So, and I dismount, and that's when I got shot. Pa šajienas lejā uz dienvidiem arī bija slēpnis. Vienā no parastajām vietām, kur viņi liek tos slēpņus, tad daži amerikāņu karavīri bija sašauti, bija arī nošauti. Tad mēs viņus arī stundas 5 apmēram nesām lejā no augsta kalna, no Klinšaina kalna. Nakts aizsegā un vēl tikām apšaudīti. Bet toreiz viss beidzās diezgan veiksmīgi. Nokāpām lejā, nonesām visus ievainotos, nošautos, protams, arī helikopters palīdzēja. Toreiz viss daudz mums veiksmīgi beidzās. Priekš mums, ne priekš citiem. Katram karavīram ir stāsts par to, kā viņš plecu pie pleca cīnījies kopā ar amerikāņiem. Kad tika sašauts TJs, Mārtiņš viens pats viņu nesa vairākus 100 metrus augšup kalnā apšaudes laikā, lai nogādātu līdz helikopteram. While in Barge Matal, we'd sustained a lot of casualties, and there was a very high-intensity fighting going on. And 12 September, I was wounded, and during the course of me being wounded, it was flawless. Corporal Dobelinch treated my wounds, and we did a hasty battle handoff on the ground in the midst of everything going on. Tās situācijas, kurās mums sanāca pabūtu brīžiem, bija tas, ka bija tikai tas viens atskatiens vai arī 3-2 vārdi un ir jādara. Un izdarījām vairāk vai mazāk pareizi. Kunāras provinces problēma ir ne tikai nemiernieku klātbūtne, bet vietējās armijas vājums. Latviešu karavīriem jāapmāca šī reģiona jaunākais bataljons, kas uzreiz nosūtīts uz vienu no bīstamākajām provincēm valstī. Es uzskatu, ka tas uzdevums nebija pareizākais. Šim kandakam vajadzēja turpināt vienu progresīvu attīstības modelu, apmācību modelu, mazliet mierīgākā vietā, dislokācijas vietā, un tad pakāpeniski palielināt, ka teikt, viņu zināšanas un prasmes un spējas, tad varētu viņu nosūtīt uz šeit. Bet, diemžēl, ja miera laikā var izvēlēties, tad kara laikā nevar. Zinājām, ka mums te nekāda īpašā mācīšana nesanāks, par cik tā ir reāli kaujas notiek. Šeit ir karš, jā, reāls, un te nav tā vieta, kur var darīt learning by doing, jā. Nekad, tas būtu nežēlīgi, jā. Un tas tā arī tagad notiek. Lai viņus apmācītu, mums jābūt kaut kur mierīgākā vietā, lai mēs varam iziet ārā, jā, ar viņiem tur
mierīgas tādas patruļas mācīt apstāties, kad vajag un tā tālāk. Šeit jau te noteikti viss pa īstam. Katra kļūda tev var maksāt kaut ko, kaut dzīvību, jā, vai vienalga tavu biedru vai mūsu īstenībā dzīvību. Jā. Pēc karstajiem un nemierīgajiem vasaras mēnešiem tikai augstajā laikā ir iestājies nosacīts miers un ir iespējams tiešām apmācīt Afganistānas armiju. Istaši! You got how much experience do you guys have with the M16? چقدر تجربه در باره M16 شما دارید؟ So this front sight post, okay? That's the front sight post. It's just like on a Kalashnikov. چیزی را که ما استفاده میکنیم چیه از یک تروخ خورترکی هست. اقبل سار! ار! Pirmo reizi šaujot. Šeit bija tā, ka no sākuma jāieskaidro, kāpēc jāšauj savrupšājieniem, nevis kārtām. Bet ir arī labi šāvēji, kas tiešām labi prot sagrupēt šāvienus un šaut. Šitā nodarbība galvenā nozīme savilkt šāvienus kopā, pēc iespējas mazāk kā kulītī. Nav nozīme, viņš trāp vienā lapas stūrī vai vidū, galvenais var kopā viss trāpīt. Mainam Baudi medic. Medic doctor. Very good. Very good. Good, good. Imbras kopš vai ne? Kopš. Tie trīs, kas kopā, tie labi sagrupēti. Pārējās divas iespējams nepacietība vai vēl kaut kas norāvas. Tur jāsēž klāt un jāskatās, ko viņš dar, kā viņš dar. Afgāņu karavīri tiek apmācīti salikt mīnmetēju, lai pēc tam viņi mācītu savus padotos. This one, press down, pull up. Then we set the gun to. That, right there, press that down. You can't expect miracles to happen overnight, so I mean it's going to take a little time for them to get used to the gun system and just to understand how it works. Hey, let me f***ing know next time. Excuse me. But that was one of our guns just shooting. We're going to be registering the target right up here. You'll probably be able to see it hit in just a second. Right there. Hey! About right there. That's about good. But if we shot procs on that, it would hit right up on top. Lai mācītu Afganistānas karavīrus, nepieciešama milzu pacietība un arī izdoma. Piemēram, afgāņi paraduši runāt visi reizē un tā rada neauglīgu haosu. Risinājums atrasts izmantojot apgaismes kociņu, runāt tas, kuram rokās kociņš. Vai arī, lai panāktu, ka afgāņu karavīrs respektē latviešu karavīru ar zemāku pakāpi, kalnos tiek uztaisīta fiktīva paaugstināšanas ceremonija. Attieksme uzreiz mainās. Apmācīt Afganistānas karavīrus nozīmē ne tikai iemācīt viņiem pareizi turēt rokās un šaut ar amerikāņu ieročiem, bet ar milzīgu pacietību nodot zināšanas par to, kā viņiem plānot pašiem savu darbu. You can ask questions and what is the problems and so on. We'll try to deal with that, okay? Mega Alep Azibabad kaisa mega Captain Ham kaisa ubarat azi basta tafsil barat mega. Par spīti lielajam analfabētismam un izglītības trūkumam armijā skaidrs, ka afgāņi labāk nekā jebkurš cits spēj cīnīties. Viņi ir pieraduši pie Afganistānas dabas apstākļiem.
Tas atvedus ir tāds, ka brīžiem tu līdz pat tiem 10 metriem vispār neko neredzi. Ir tāds vietas, man liekas, pat 5 metri. Ja viņš ir iesēdies iekšā, viņš ir nomaskējies kaut minimāli, kaut ko zaļu uzvilcis. Nu, atbilstoši apvidumi, jā. Nu, viņi nepamanīs. Vienkārši nepamanīs. Kur nu vēl runājot par kaut kādiem 500 un vēl 1000 metriem. Vispār neredzēs viņu. Tādā ziņā afgāņiem ir, viņi baigi acīgie. Viņi pamana vairāk nekā mēs pamanam īstenībā. Un tāpēc mēs viņus maksimāli cenšamies arī tādā veidā izmantot. Protams, viņam tā uzmanība zūd ļoti ātri. Viņš varbūt pusstundu pasēdēs kaut kur, pavēros kaut ko, un te viņam apnīk, un viņš sāk kaut ko tur, nezinu, savā nodabā ņemties, tur viens ar otru bļaustīties. Tad, protams, viņam nāks iedot kaut kādu binokli, piemēram, te viņam, binoklis. Nu, varbūt vēl stundu varbūt nocietīsies. Ja viņi ir divatā, tad to binoklis laiks sadala. 5 minūtes viens skatās, 5 minūtes otrs. Tev viņam kaut kāda interese ir un tev viņam tikai sacenšās, kāds kaut ko pamanīs vai nē. Protams, tas pats arī naktī, ja viņam iedot nakts optiku, tas pats arī notiekās. Protams, viņam augsti paliek, viņi sāk tur drebināties, sedziņas satinās un ir tā, ka viņi pat ugunskurus sāk kurināt. Nu, tur jau nekas vairs nenotiek, te jau pretinieks jau redz pa galvu. Afganistānas armija ir ļoti mainīgs lielums. Lai palielinātu tās spēkus pirms pāris mēnešiem jauniesaucamo algas tika palielinātas līdz $240 mēnesī. Tā, lai tā spētu konkurēt ar Talibu piedāvāto atalgojumu. Viņi bieži pārvilina karavīrus pie sevis. Arī latviešu apmācītajās vienībās dezertieru nav retums. Pēc atvaļinājuma afgāņi ierindā atgriežas ar vairāku nedēļu nokavēšanos un ne reizi vien karavīri pieķerti postenī, pīpējam zāli. Anas karavīra uguns nav tēmēta, ja. Viņi vienkārši šauj tajā virzienā, ja. Izšauj. Nu, mēs to kontrolējam, bet mums nevisai labi tas sanāk, par cik viņi, nu, mēs visu laiku nesēžam katram karavīram klāt, tādī brīdī, kad viņš sāks šaut, ja. Tad mēs esam tikai divi cilvēki, ja, un viņi ir 24. Mēs nevaram izskrēdīt visus, ja. Mūsu uzdevums ir vienam būt pie komandiera, otrs skrien uzreiz uz mīnmetēja līgstu pie viņiem, lai neatļautu šaut, nu, vienkārši bezjēdzīgi uguns. Viņi jau nav tādi mācīti kā mēs, ja, uguns korekcijā, ja, viņi tik met tās mīnas iekšā un kur viņas tur krīt, ja, viņi var pa savējiem arī uzlaist, tā kā mēs, tas ir pirmās lietas, ko mēs darām. For those who don't know and recognize what your soldiers doing over here in this country in Afghanistan, they do a lot of works. They help develop, you know, the army of Afghanistan. They teach, you know, make sure the armies or militaries or whatever forces of Afghanistan, they can be stabilized. They can work by themselves. You know, they go to so many things, obstacles, you know, try to get their training, the message through the Afghanistan's armed forces. You know, their job, it's more harder that I compare it to my job because we only focus with the U.S. soldiers only. But the Latvian soldiers, you know, not only work with us, you know, but working with the ANAs and Afghanistan police, you know, whatever, you know, their work, it's so hard because they deal with them, you know, every day's basis, and that's what they do. Not only fight for side to side with us, but they sleep together, you know, they do things together with Afghanistan army and Afghanistan police. So their job is harder than compared to mine. Afganistānā ir aptuveni 60 šādu vienību, kas līdzīgi kā latvieši apmāca vietējos karavīrus. Ir nosprausts mērķis, kad sākt izvest starptautiskos spēkus no Afganistānas. Taču sena un nesenāka pagātne, kā arī Latvijas karavīru misijas pieredze liecina, šos mērķus būs grūti piepildīt. After 18 months, our troops will begin to come home. These are the resources that we need to seize the initiative while building the Afghan capacity that can allow for a responsible transition
of our forces out of Afghanistan. This base, certainly, Bostik is going to stay for the foreseeable future. As long as, you know, certainly my unit's going to be here through the beginning of the summer, and I expect the unit after that as well. But there's potential in 18 months, based off the success of the government and violence, that people could reposition from here. It's hard to say. Nu, kur apstīties. Ir, nu, principā jau gatavi. Nu, višķi paaugsies un jau ieroči rokās un kapā virsū. Viņam ģimene ir 7, 8 brāļi, 9 māsas un tādā garā. Es nezinu, es tiešām man nav nekāda mazākās nojausmas, kā ar viņiem var cīnīties. Man galvenais ir no šeit aizbraukt projām misijas beigās. Ne ātrāk, ne vēlāk, tieši tad, kad misija beidzās.